Hei, mani sauc Viktors, un šajā video parunāsim par sarakstiem. Bet es esmu izdomājis, ka šajā video es negribu vienkārši tādu pliku teoriju stāstīt, bet uzreiz parādīt reālu piemēru. Kā jau mēs varam redzēt, ir numurēti un nenumurēti saraksti. Bet vispār ir tāda lieta, ka tieši saraksti tiek lietoti ļoti plaši šobrīd web izstrādē, lai šī tieši saraksti, lai veidotu izvēlnes. Un tā, uztaisīsim jaunu failu. Mums te varam uztaisīt vai jaunu. Es no iepriekšējā failā vienkārši saturu izdzēsīšu. Un failu save as. Nosaukums būs 09 pasvītrojums HTML lists. Saglabājam. Te var pierakstīt, lai būtu pēc tam saprotams, par ko ir runa. Saglabājam. Atveram šito failiņu Parlook programmā. Un tā. Tagad būs reāls piemērs. Man ir arī mana vietnē uztaisīts raksts HTML un CSS3, lai izveidotu izvēlni. Un te pirmkārt, šitā izvēlnē, ja tā runāt par to, tad viņa izskatīsies sekojoši. Pats interesantākais, ka te, lai šito izvēlni uztaisīt, netiek izmantots JavaScript, tikai HTML un CSS stils. Un tā. Tas ir saraksts. Nebaidieties, ka tik daudz, jo pēc tam es jums visu paskaidrošu. Es viņu nokopēju un vienkārši savā dokumenta saturā to iekopēju. Saglabāju. Dot šajā piemērā un vispār arī tiek izmantots parasti nenumurēts unordered list. Tā. Atjaunoju lapu. Un ko jūs varat tagad redzēt? Te ir vienkārši HTML kods, kurš parādā mums sarakstu. Un tā, te ir pirmais saraksta punkts, pēc tam otrais punkts, un tad šitam otram punktam ir apakšpunkts. Divi apakšpunkti, vēl no vienam ir vēl cik tur apakšpunkti. Tagad te ir atkāpe, atpakaļ, atkal daudz punktu, atkāpe un vēl viena atkāpe. Te jūs vienkārši redzat izvēlnes struktūru. Tagad sākumu vismaz paskaidrošu, lai būtu vairāk saprotams. Un tā. Te mums ir pirmais punkts. Tālāk mums ir otrais punkts. Un ko mēs tagad redzam? Mēs redzam, ka šitam otram punktam ir vēl viens saraksts iekšā. Un ko tad mēs visu? Otrā punkta apakšpunkts. Tālāk, tas ir tas pats. Un vēl interesanti, ka šitam punktam būs vēl apakšpunkti. Kāpēc mēs to varam redzēt? Jo teksts ir atverts, bet viņš
te nav aizverts. Un, lai būtu pārskatāmāk, tad mēs šito mazliet nobīdīsim. Pēc tam es saglabāšu un būs jau skaidrāka bilde. Un ja par tiem aizverošiem pastāstīt, tad te ir tā sekojoši. Šeit mums ir pirmais punkts, te ir otrais punkts. Un otrajam punktam tiek izveidots vēl iebūvēts saraksts. Tad sanāk, kas sanāk, kā šitas ir viens saraksts. Šitas ir saraksta elements, kuram ir iebūvēts saraksts. Un ja runāt tālāk par šito trešo, labi, tagad mēs pierakstīsim tā, lai mums būtu saprotami. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 1, 3, 3, 3, 2, saglabājam. Tagad atjaunojam, ejam uz kodu un skatāmies, kas ir parādījies. Sākums pirmais punkts, te ir otrais punkts, un te ir jau, redziet, ievads otrā punkta apakšpunkts. HTML bāzēs būs vēl apakšpunkti, un tagad jau te vēl šitie apakšpunkti. Un tā, es ceru, ka jūs tiksiet skaidrībā. Protams, sākumā es jums iesaku pašiem pamēģināt tādus vienkāršus piemērus. Piemēram, vietnē V3 Schools ir Try It Yourself editors, un te var izvēlēties, piemēram, Unordered List. Un te ir reāls piemērs, un te arī varat pamēģināt, piemēram, šito iekopēt. Galvenais vajag atcerēties, ka nedrīkst šito. Tas ir kā ar visiem objektiem. Iekopējam šito sarakstu, submit code, un tad mums ir vēl viens. Tā. Tagad par CSS kodu. Par CSS kodu es vienkārši to nokopēšu, lai jūs varētu redzēt rezultātu, paskaidrošu kādā citā video. Un tā. Iekopēju. Un mums ir tāda iespēja HTML koda head sadaļa definēt stilu. Lai nebūtu jātērē tagad laiks veidot to CSS failu, tad ir style, text un aizverošais text style. Un te es iekopēju visu to šito saturu, saglabāju, eju uz pārlūkojumu un skatāmies rezultātu. Redziet, ir izveidojusies menu, un te protams, ka te nav ideāli, tāpēc, ka nav paredzēts tik gariem nosaukumiem, bet rezultātu jūs varat redzēt. Paldies par uzmanību!